Rits skolotāju streiku otrā diena un visai intensīvi turpinās arī sarunas starp streikotājus pārstāvošo arotbiedrību un politiķiem. Pirmās sarunas sākās šodien no rīta un arotbiedrība uzstāja, ka ceļot zemāko darba samaksu atalgojumam jāpieaug visām pedagogu grupām. Atbildīgie vēl veica dažādus finanšu aprēķinus un tālākus kompromisus šopēcpusdienu meklēja valdībā. Pedagogi šovakar sasaukuši padomes sēdi, lai lemtu par turpmāko, ja gaidīto neizdosies panākt. Streika gaitē turpina sekot Vita Anstrate. Pedagogi saka, ka visas streika prasības nav izpildītas. Ministre, ka ir zināmas domstarpības. Bet kā tās risināt, skolotāji uzsver, algu pieaugumam jābūt pilnīgi visiem. Uz ko ministri atbild celšot pašas zemākās algas. Saruna tālāk norisinājās bez ministras klātbūtnes. Viņa sarunu galdu visai ātri pameta. Arotbiedrība aicina pārskatīt skolēna vidējās izmaksas, jo tas, cik naudas skolas saņem un cik liels ir pedagogu algu fonds, būtībā atkarīgs no tā, cik valsts maksā par vienu skolēnu vienā mēnesī. Prasība tātad bija pedagogu darba samaksas paaugstināšanas grafiks un sākotnējā informācijā, ko sākotnējie dati melns uz balta pierādīja, ka no 43 pašvaldībām 16 pašvaldībās bija paredzēts, tātad šis papildus finansējums, bet 27 pašvaldībās bija apaļa nulle, un tas tas nav traktējams kā darba samaksas paaugstināšanas grafiks attiecībā pret 27 pašvaldību pedagogiem. Skolāna izmaksu pārskatīšana to risinātu. Pēc sarunām starp arotbiedrību un ministras padomnieku gan izcēlās vārdu apmaiņa. Pārskatot zemāko, tas ir paaugstina skolāna izmaksas, kuru izmanto kā bāzi rēķinot tālāk mērdotāciju. Lūdzu, lasēt MK noteikumus. Šeit ir juridisks strīds. Tad lūdzu varat apstrīdēt mūsu prasības tiesā. Sarunas šodien vadīja ministres biroja vadītāja. Vienojāmies, ka mēs pārskatām, kāda būtu ietekme pēc arotbiedrības prasībām, ja šī viena bērna izmaksa tiktu palielināta visiem, bet tas ir vairāk tāds kā darba aprēķins šobrīd. Mēs nerunājam šobrīd par konkrētām izmaiņām ministra kabineta noteikumos. Ministres biroja vadītāja vairāk kārt atbildēs uz Latvijas televīzijas jautājumiem uzsvēra, ka šī rīta sarunas bijušas par tehniskiem precizējumiem noteikumos par pedagogu darba samaksu un par zemāko darba algu. Tikšanās šo pēcpusdienu turpinās arī valdībā, piedaloties finanšu ministrijas pārstāvjiem un premjeram. Bet 6:00 vakarā Līzda padomes sasaukusi ārkārtas sēdi, lai lemtu par tālāko rīcību, ņemot vērā, ka rīt būs pienākusi streika noslēdzošā trešā diena. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.